Trādrīdas ap TTT Rīga nodibinājums biedrība Rīgas domes tā ilglaicīgā nespēja pārveidot nodibinājumu pa biedrību. Kādas pēdas tavuprāt tas Latvijas basketbolā, Latvijas sieviešu basketbolā vispār atstās tas, ka 9 mēnešu laikā būtībā nevar izmainīt juridiski to, ko it kā komandas vadība vēlās? Nu, godīgi sakot, man tas arī nav saprotams, kā 9 mēnešu laikā nevar pāriet, ja tas tiešām tik ļoti nepieciešams, pāriet no vienu nodibinājumu uz biedrību. Mēs, protams, ka varam vainot ierēģis citus cilvēkus, bet es domāju, ka primāri tur jāvaino pašiem sevi basketbola cilvēkiem, kas tajā brīdī ir pie TTT Rīgas stūras. Kāpēc? Nu, ierēģiem ir daudz jautājumu. Viņiem citi jautājumi jārisina. Mums jārisina savi jautājumi. Mums jārisina, kā mums attīstīt basketbolu, kā mums attīstīt doto klubu. Nu, jautājums ir, vai nebija pārāk liela vēlēšanās, vai nebija pārāk liela varēšana, gribēšanas, to es nemācēšu atbildēt. Bet tas, ka klubs ir nonācis tādā situācijā, tas tiešām ir ļoti, ļoti bēdīgi, un kā mēs redzam, pēdas ir atstāt ļoti liels, jo kā mēs arī redzam šobrīd visas Latvijas labākās spēlētājas, kas pārstāvē TTT, no lielās komandas viņi nebija daudz, bet viņas ir jau devušies uz ārzemēs. Jaunatnes sistēma, kas pirms tam bija TTT junioris, TTT kadets, tika likvidēts jau pirms pāris gadiem, kas man jau šķiet ļoti nesaprotams, nepareizs solis, bet diemžēl basketbola savienība juridiski tur neko nevar ietekmēt, ko mēs vairākas reizes prasījāmies arī uz Rīgas domi, ka mēs varbūt varam nu, dot kādu padomu, jo tomēr mums arī kompetence ir, bet nu, līdz šim bija mēģinājuši cilvēki izrulēt paši, un nu, izstās, ka līdz galam tur laikam ne, varbūt izrulēs, bet neiru līgā mēs šogad nespēlēsim, diemžēl. Šita visa situācija liek prasīt jautājumu, kāda ir Rīgas basketbola sistēma vispār? Nu, to ir, laikam, jāprasa pašai Rīgai, jo mēs... No valsts skatoties, kāds ir, ja paņemsim piemērs, jā, protams, tās ir mazākas pilsētas, bet citas Latvijas pilsētas. Tagad Valmiera, jā, Vērtāvēna basketbola skola ir, un pēc tam ir lielā komanda, kur arī viņi pateikuši, kur nu, vecāks spēlētājs pa 26 gadiem neturēs. Tad Ventspilī ir cits modelis, viņi tomēr mēģina ļoti spēcīgu komandu, un dažas talentīgākos no savas jaunas sistēmas izcelt salītē pie lielās komandas. Ogri spēlē ar vietējiem, viņam arī rezultāts ir svarīgs. Kāda ir tā Rīgas sistēma vispār basketbolā? No Rīgas sistēmā, es domāju, ka vispār lielākā Latvijas lielākā problēma, kā es redzu, tas tagad ne tikai basketbolā, sportā, bet nu, mēs pārāk daudz ejam uz sociālo funkciju. Galvenais ir, lai bērni sporto, galvenais, lai viņi nav uz ielām, bet te ir nākamais līmenis, ka mums ir jādomā, kā no tās sociālās funkcijas, kur mēs šobrīd attīstam, manuprāt, ļoti, ļoti labi, un mēs esam vieni no Eiropas čempioniem sociālā programma īstenošanā, kā mēs tagad paņemsim tos dimantiņus un attīstīsim tālāk. Jo es vairāk reizes esmu teicis, ka ja Latvijas jaunas basketbola līgā Rīgas komandām, kuriem resursi, es domāju, tieši bērnu resursi, ir, protams, ka daudz lielāki, nu, nesamērināmi ir lielāki ar to pašu Krāslavu, Iecavu un visām pārējām mazpilsētām, ne pa pilsētām. Nu, un ja viņu mērķis ir tikai Latvijas jaunas basketbola līgas čempionvienības izcīnīšu savā vecuma grupā, nu, tad tas ir nožēlojams mērķis. Nu, viņam Rīgai ir visas iespējas kandidēt, un nevis kandidēt, bet cīnīties pret Viļņu, pret Barcelonu. Jo, ok, es vairākas reizes esmu dzirdējis, nav finansējums, kadri, draugi mīļie, pagaidiet. Mēs tikko spēlējam pret Turciju. Turcija ir 100 plus miljonu iedzīvotāji. Budžets? Es nezinu. 10, 15 reizes, viņam nav budžeta, viņam tikko Larkins notraumējās, atlidoja privāto lidmašīnu bez problēmām. Es taču nesaku, ah, nu jā, Turcija, nē, es nespaušu par Turciju, nu, mums budžets nav tāds, resursi, cilvēki nav tādi, mēs nespaušam. Nu, tā nevar būt. Jā, mēs esam maza valsts ar maziem resursiem, tāpēc mums ir jādomā. Tāpat arī piem Rīga, nu, viņam ambīcijām jābūt lielākām, jābūt stīpri lielākām par Latvijas mērogu. Kāda ir tā sadarbība ar Rīgas domi un, teiksim, tajā TTT nu, skandāliņā un tajās peripētijās? Mēģinājāt vispār dot padomu TTT vadībai, Rīgas vadībai? Es šeit varbūt ne tik ļoti, es nevēlos pārvest Rīgas vadībai kā politiskai vadībai. Tas ir normāli, ka viņi varbūt līdz galam to basketbola vidi nezin. Tas ir pilnībā normāli. Šeit ir varbūt vairāk, dažu personāžu trūkums, tāda līdera trūkums Rīgas basketbolā,
varbūt nu, tā ir tā galvenā problēma. Es runāju varbūt par te, jo VEFA mēs redzam, tur viss ir kārtībā ar tiem resursiem, kuri viņiem ir, kādi viņiem ir, un tie sasniegumi ir salīdzinoši labi. Un līdz ar to šeit es domāju, ka varbūt trūkst tāda cilvēka, kurš ar visu sirdi un dvēseli tajā klubā. Ir cīnās par tām meitenēm, dara visu. Nu, pirms tam tā cīņa, pirms nomainījās TDT vadība, izskatījās daudz, daudz konkurētspējīgāka un nopietnāka. Kā ir ar Rīgas domu sadarboties? Viegli? Vai tomēr viņi ālaži, kā varbūt basketbolā nēsoši cilvēki, prasa ļoti daudz dokumentus, ļoti daudz pierādījumus un pamatojumus, kāpēc vajag darīt tā un tā? Bet tas ir normāli. Tas ir normāli, ka Rīgas doma to prasa. Tādi ir mūsu regulējumi, viskārtībā. Tas ir mūsu uzdevums, kā mēs pierādīsim, kāpēc Rīgai konkrēts pasākums ir vai nav vajadzīgs. Bet es šobrīd runāju par lieliem pasākumiem, jo, kā mēs saprotam, juridiski mēs neko nevaram izdarīt ne jauniešu sportā, kas ir saistīts ar Rīgu, ne arī klubu sistēmā. Tā kā, bet sadarbībā par lieliem projektiem mums ar Rīgas sadarbību, Es pateiktu ļoti labi. Protams, ka ir vairāki birokrātiskie jautājumi, kas ir jāatrisina, bet tas ir jebkuru pašvaldību. Arī ar valsti tas pats ir. Tā kā, tas ir normāls process. Ja mēs nedarītu to vairāk, tā būtu mūsu problēma, ka mēs nesaprotam to valsts aparātu un pašvaldību aparātu. Līdz ar to mēs to esam izstudējuši un par sadarbību es nevaru žēloties. Vai nav bijis prātā? Nu, man uzreiz nāk labs piemērs no futbola, kur arī varbūt bija problēmas ar jaunatnes sistēmu, ka tā īsti nedarbojās, un tad nu, entos gadus jau ir tā speciāla akadēmijas sistēma, ka tu nevari spēlēt pirmslīgā, ja zem tevis nav jauniešu akadēmija ar konkrētu piramīdu, konkrētu darbības principu. Vai kaut ko tādu basketbolā jūs varētu prasīt no klubiem, ja gribi spēlēt augstākajā līgā, tev ir jābūt tam, tādai bērnu skolai, tik daudz audzēkņiem jāizpilda tādu un tādu kritēriju? Mēs varam prasīt jebko. Jautājums ir, cik pie šī brīža ekonomiskās situācijas klubi to var izpildīt. Nu, mums ir jāsaprot starp vēlamo un reālo. Un jāatrod balans pa vidu. Protams, ka es gribētu, lai klubu spēles laikā tiktu nodrošināta visas televīzijas, ledi, lai būtu gaismas. Es to visu vēlos. Bet jāsaprot, ka klubu budžeti arī ļoti, ļoti ierobežoti. Jautājums ir, kāpēc tie ierobežoti, tas jau cits stāsts, bet es nevaru viņiem prasīt to, kas šobrīd Latvijā nu, fiziski nav iespējams izdarīt. Tā kā mēs darām visu, mēs atbalstam mūsu klubus, mēs iedziļinājamies individuāli katrā kluba problēmā. Mums svarīgi, lai viņi būtu, jo mēs saprotam, ka lokāli Ventspils dara labu darbu. Valmiera dara ļoti labu darbu. Liepāja ļoti labu darbu dara. Protams, ka, ja viņiem būtu lielāks finansējums, viņi darītu vēl labāk. Bet pie šī brīža situācijas Ogre dara, Ogre arī, ja nemaldo sporta skolā, pat ir atlase, kas ir fenomenāli, super. Tā kā problēma ir Rīga. Rīgā nav tāda vienota konkrēta sistēma un skaidrs darbības principi. Nu, pirms tam bija TTT sistēma bija ļoti laba. Kad bija sadarbība ar basketbola skolu Rīga, bija skaidrs zināms piramīda, tu ej, tev ir sākumā TTT kadets, TTT juniors, pēc tam lielā komanda, un arī ļoti daudz no nacionālas izlases, nu, vismaz bija 4-5 meitenes, kas tajā brīdī pārstāvēja TTT. Šobrīd, es neteikšu, ka man nepatika pagājušā gada modelis, kad minūtes bija ļoti daudzām mūsu jaunajām meitenēm, U20 un jaunākām, man tas, protams, ka arī ļoti patika, bet nu, tur jābūt tādam procesam nu, paaudžu mājiņas protams. Tev ir jāizkonkurē. Tev nav jāienāk brīvā vietā tikai tāpēc, ka tur neviens nav. Tas nav īsti pareizi. Tev, ja tu gribi tiešām izaugās spēlētājs ilgtermiņā arī nacionāli izlasē, nu, tev tas vecais vai sliktāks spēlētājs ir vienkārši jāizkonkurē ar laiku. Tā kā, nu, tas būtu pareizākais modelis. Nu, ar VEFam lēnām jau sadarbība veidojās, varbūt ne tik ļoti ar pašvaldības struktūrām, viņiem ar Rīgas Tadiņu universitāti, kur ir spēlē Latvijas otrajā līgā pēc samēra. Tā kā, tie, kas grib, tie jau dara iespēju robežās. Un, protams, ka mums ir jāsaprot, ka mēs esam maza valsts, un mums ir ļoti liela konkurence ar citiem sporta veidiem. Un mums praktiski nav iespējams dabūt to pašu produktu, kas ir Barcelona, Reāls,
Stambulas bagātākie klubi, nu, tā mums nebūs. Mums ir jāpielāgojas pie mūsu iedzīvotāju daudzuma, mums ir jāpielāgojas pie mūsu finansiālās situācijas un jāmēģina izspiest maksimums. Tā kā mēs šobrīd to mēģinām darīt ar nacionālo vīriešu un sieviešu izlasēm. Kāda ir šobrīd tādi aktīvie sadarbības posmi ar Rīgas domu un varbūt kādi ir tie veiksmīgākās sadarbības? Nu, kur tieši mēs sadarbojamies ar Rīgas domi, kas tiešām skar gan mūs, gan viņus, ir lielo pasākumu organizēšanā. Tad ar U19 pasaules čempionātu tur viss bija super. Un, protams, ka kāds var kaut ko teikt, patīk, nepatīk, bet mēs tie paskatīsimies tur. Pirmie drafta numuri, pirmo desmitnieku drafta numuri, cik būs. Mēs domāju, ievērojam, skaidrs ir bijis Rīgā. Nu, tas, ka mēs pēc tam atstājām būt pozitīvas atmiņas, nu, tiem spēlētājiem būs vēlme atgriezties. Nu, tā ir tā reklāma, ko mēs iedodam. Otrs, nu, pateicoties veiksmīgai sadarbībai U19 čempionāta laikā, nu, mums ļoti, ļoti nopietni, un beigās mēs arī dabojām iespējas organizēt Eurobasket 25. Mēs paši tagad redzam, kas notiek Vācijā, kas notiek Berlīnē. Tur vidēji šobrīd ir vairāk skatītāju uz spēli, nekā mūsu arēna spēja ietilpināt. Tā kā mēs saprotam, kādi tie būs svētki no Latvijā, un man tiešām gribas, un mēs lēnām uz to ejam, kad ja pēc tam tā nebija. Mums vienkārši pavalk himnu viens mākslinieks, un pēc trijām sekundēm to dzied visa halle. Un kā mēs redzējām, to dzied vairs ne tikai Rīgā, to dzied arī Ņūkāslā. Tā kā Eiropas čempionāta laikā es ļoti ceru, ka sāks dziedāt Latvijas himnu, to dziedās arī Zilupē, to dziedās arī Liepājā, Alūksnē un visās pārējās pilsētās. Tā kā, bet šis veidojās atkal sadarbībā ar Rīgu, jo nu, mums jāsaprot, ka Rīga ir... Diemžēl Latvijai vienīgais tāds sadarbības partners, bet tur ir ļoti, ļoti, ļoti sakarīgi cilvēki ar viņiem. Ja tu pareizi pamato un argumentēti pārdod savu projektu, viņi nekad nav pret. Un līdz ar to, ko es gribu pateikt, ka Rīga, diemžēl tā infrastruktūra, ne sporta infrastruktūra, bet tieši viesnīca un vispārējais, nu, mēs esam ierobežot izvēlē, jo tāds pasākums kā Eurobasket, nu, citās pilsētās mēs... Nu, fiziski nevaram istu uztaisīt, jo nu, viesnīca infrastruktūra, zālēm, pieejamība, nu, nav 10 000, mums tikai viena arēna. Tā kā, nu, tas no vienas puses nav īsti labi, jo nav konkurences, nav tāda veida ātras attīstības, bet no otras puses, kā es minēju, tā sadarbība ir diezgan veiksmīga. Kā ir ar infrastruktūras jautājumiem? Rīgā katastrofāli trūkst zāļu, ar to esmu runājuši ar Rīgas domu? Jā, mēs esam runājuši ar Rīgas domi, un gan Rīgas dome, gan valdība saprot, lai veiksmīgi norisinātos Eurobaskets, lai nebūtu tādi joki un nesmukumi, kā bija Gruzijā tagad un visos pārējos. Mums ir vienkārši akūti nepieciešama komandas sportspēļu hale, jo, kad mums atbrauks 16 top līmeņa Eiropas komandas, viņas nevar trenēties Rīdzenes zālē. Visu cieņu Rīdzenes zālē, ka viņi vispār ka labi, ka tāda ir, un es zinu, ka viņi tur atjauno, prieš jauniešiem viņi ir laba, bet ja mēs gribam sevi normāli prezentēt Eiropas tirgumu, lai mums paliek atmiņā ar labu vārdu, diemžēl ar vienu olimpisko centru nepietiek. Mums ir 16 komandām vienlaikus ir jāizved treniņu process, un mums jānodrošina visu, lai tur nebūtu nekāda aizķeršanos. Tā kā komandas spēļu hale, es domāju, viss saprot viņas nepieciešamību šī projekta pozitīvai īstenošanai. Tur jau arī jūs to iesākāt kopā ar Rīgas domu, tur projektu? Jā, pa lielam zemi bija Rīgas domai, protams, tur mēs meklējām finansēšanas savotu, bija dzirdīgas ausis, dabojām finansējumu. Diemžēl sākās karš, cenas uzreiz uzlica ļoti uz augšu, tas neviena no noslēpums, jo tā brīža cenām mums finansējums, ne mums, bet izēmām finansējumu pietika. Mums nelabvēlīga situācija dēļ tas uzkāpinājās. Nu, šobrīd Izglītības zinātnes ministrija meklē risinājumus, kur dabūt papildus finansējumu, lai varētu šo projektu īstenot, kurš ir tiešām akūti vajadzīgs. Nu, īstenībā labi, mums Eurobasketam, bet ilgtermiņā tas ir vajadzīgs pa lielam Rīgas bērniem. Atgriežoties pie kluba jautājumā, vai Rīgas domai vajag dotēt profesionālu basketbola klubu? Nu, jautājums, kāds ir Rīgas domas mērķis? Nu, mēs saprotam, ka to, ko dara Žalgiris, to nevar izdarīt ne ar vienu reklāmu soc tīklos.
visa basketbola vide Eiropā, ļoti daudz arī pasaulē, zina, kas ir Žalgiris. Un tikai tāpēc, jā, tas maksā naudu, bet tas nemaksā tik lielu naudu, kādu pēc tam atpazīstamību iegūst tieši Kauņa kā pilsēta. Tā kā, nu, ir jāsaprot virzieni, kur kā iet. Es domāju, Kauņa šis ir pozitīvākais stāsts vispār Eiropā. Un, nu, jautājums, vai mēs gribam, vai mēs negribam to iet. Es nenāju šobrīd pa basketbola līmeni, pa vispār, jo es nenāju tieši pa reklāmu pilsētai. Jo, kad ir Kauņa Žalgiris spēles, tur liela daļa nav lietuviešu. Tur ir ļoti daudz latviešu autobusu, igauni, poļi. Nu, tur brauc, skatās, nu, tas ir jau palicis pa turismu objektu. Un tas ir atkal investīcijas, kur mēs varam iegrūst mūsu iekšā, mūsu budžetā. Un tad varētu arī palīdzēt citām sfērām. Tas ir augstākais Eiropas līmenis. Bet vai ir jēga no tās sadrumstalotības, kas mums šobrīd ir? TTT būtībā bija pašvaldības 100% dotēts klubs, VF Rīga ir kā privāts klubs, bet viņi tāpat saņem naudu no Rīgas brīvostas, kas daļai arī ir Rīgas domas pakļautībā, tur valdēja Rīgas domas deputāti. Nu, šāda veida Rīgas pašvaldības dotācijas ir jēga, vai tomēr, ja darām, tad darām visu tādā Kauņas līmenī? Nu, es domāju, ka jādara jebkurā gadījumā ir, jo mēs saprotam, ka TTT un VF Rīga tas ne tikai ir profesionāls klubs, bet arī ir arī daļai sociāls klubs. Kāpēc? Jo nu, bērni skatās, kur viņi grib tiekties. Viņi grib meitenes uz TTT tikt, zēni uz VF Rīga, sākotnē, pēc tam jau aiziet tālāk. Tas ir viņu mērķis, un ja mēs tagad to... Bet vien šo līmeni mēs dabūjam tiem jauniešiem, o, jā, es gribu spēlēt VF Rīga? Es domāju, ka jā, jo nu, noteikti, ka VF Rīga ir bijis daudziem spēlētājiem tā kā vidusposms uz nākamām kāpnēm. Nu, varbūt ne gloži Porziņas, bet ļoti daudz ir izgājuši kaut kādai, tas pats Tairis Bertāns, tagad uz City varbūt negribas kaut ko kļūdīties pateikt, Andžejs Pasečņiks, Zoriks joprojām tur ir. Tā kā, viņš ir vajadzīgs projekts, lai mūs vispār tas viss attīstās. Un jaunieši to redz, un, protams, ka viņi vecāki saprot, ka tas projekts ir ļoti, ļoti vajadzīgs, jo pretējā gadījumā nu, mēs redzam, kas notiek, kad mēs aizbraucam mūsu jaunieši arī uz ārzemēm. Kas nav slikti, dažos gadījumos tas ir labi, bet nevienmēr bērns aizbraucot 14-15 gados, bērns, ir gatavs tai gaļas mašīnai, jo tev ir jācīnās ne tikai ar šeit kā tikai ar Latvijas jaunatnes konkurenci, tev ir jācīnās ne tikai ar Spānijas, kas ir Spānijā, tur saplūdināta ir visa Āfrika, Visi Austrum Eiropas labākie spēlētāji, diemžēl, izdzīvo tikai spēcīgākais. Un ļoti svarīgi, lai tas bērns, ja viņš mazliet nevelk to līmeni, lai viņš nesalūst, lai nav tā, ka nu, pēc tam mēs viņu pazaudējam galīgi. Jo pēc tam viņš noteikti noderīgs vietējai līgai, noteikti noderīgs varbūt izlasei, kad mums ir nepieciešams novembrī un februāri, mums nav to top spēlētāju. Tā kā, nu, tas ir ļoti, ļoti svarīgs posms, un es domāju, ka VF Rīga un arī pārējie Latvijas Igaunijas klubi vīriešu basketbolā un arī sievietēm nu, dara to darbu, kas ir tiešām nepieciešams. Jo, kā es saku, nu, profesionāls klubs tas ir viens, bet viņi arī pilda sociālo funkciju.